tēviem un mātēm novēlēt to, lai viņi būtu labi vecāki saviem bērniem, lai ģimenēs dzimtu pēc iespējas vairāk bērni. Pirmo reizi tavu dienu tika svinēta ASV 1910. Gadā. Un es domāju, ka ģimene, kur ir māte, tēvs un bērni, tas ir pats svarīgākais un tas ir pats labākais, kas ar cilvēku var notikt. Tēta dzīve noteikti ir emocionāli dažāda, jā, tā amplitūda ļoti liela. Jauniem puišiem un meitenēm nedomāt ilgi, ja viņi ir satikuši viens otru, ja viņi mīl viens otru, precieties, dibiniet ģimenes, lai dzimst bērni. За кого бы вы ни проголосовали, вся эта гендерная повестка, Стамбульская конвенция, все будет реализовано. Ainār, tu jau 30 gadus esi teicis, kas ir labākais būšanā par tēvu? Man ir 5 bērni vecākajiem, tūlīt būs jau 30, meitai 10 gadi. Un pats svarīgākais ir tas, ka mēs esam ģimene. Man ir viena sieva, mēs esam bijuši kopā jau 31 gadu. Un es domāju, ka ģimene, kur ir māte, tēvs un bērni, tas ir pats svarīgākais un tas ir pats labākais. Kas ar cilvēku var notikt. Jo, ja cilvēks ir viens vientuļš, ja viņš vecumdienā staigā ar sunīti, kaķīti, tas ir smagi. Bet, ja tev blakus ir bērni un mazbērni, man pirmais mazbērns jau ir piedzimis, tā ir tiešām liela laime. Tā kā es gribētu šajā tēvu dienā visiem tēviem un mātēm novēlēt to, lai viņi būtu labi vecāki saviem bērniem, lai ģimenēs dzimtu pēc iespējas vairāk bērni, un lai tiešām Latvijas tauta kļūtu aizvien lielāka, jo tikai tad, ja dzims bērni, tikai tad pastāvēs Latvija. Super, mīšāk! Labi, jā, tā jā. 10. septembris notiek gājiens par godu tēvu dienai. Pirmo reizi tēvu dienu tika svinēta ASV 1910. Gadā, un tajā laikā tās mērķis bija uzsvērt tēva lomu bērnu audzināšanā. Profesionālo svinamo dienu tā kļuva 1966. Gadā ASV. Šodien tēvu dienu tiek svinēta uz visiem kontinentiem, bet atšķirās datums, kad tiek svinēta, jo, piemēram, daudz vieta katoļa Eiropā, Portugālē, Itālijā. Tēvu dienu tiek svinēta jūnijā. Latvijā par oficiālo svētku dienu, bet ne brīvdienu. Tēvu diena ir kļūsi kopš 2009. Gada, un tā teiks svinēta katra septembra otrajā svētdienā. Denis, kā ir būt pa tēti? Būt kā, tā esi labas emocijas. Varbūt es teiktu tā, tēta dzīve noteikti ir emocionāli dažāda, jā, tā amplitūda ļoti liela. Bet garlaicīgi nav? Nav. Stabilitāte tajā, kāds tavs aicinājums, ka tu esi tētis, un tev ir tie bērni, un tev ir tas, tāda dievapziņa, un tas, ka tu dod bērnam vienkārši savu mīlestību, plašumu, saproti, arī koriģē, mīlestību koriģē, bet tās ir vienmēr skaistas lietas, tā ir skaistā dzīve, būt tētim. Nemēslo tēta dienā, pa cūku pārvērtīsies! Ne tikai tev dienā, bet nevienā citā arī. Bet šodien ir sevišķi! Labi. Citā nē! Ik pa brīdim mēs dzirdam visādas jaunas modernas kustības, kas propagandē, ka bērns vispār nevajag. Ko tu vari atbildēt šiem cilvēkiem?
Ziniet, jaunā kustība šodien ir populāra, bet patiesība ir tāda, ja nedzims bērni, tad cilvēce pazudīs. Un tas, ko mēs redzam, ka ir nācijas, kurās dzims daudz bērnu, ir nācijas, kuras izmirst. Diemžēl Latvija ir viena no tām, kas izmirst. Pēdējo 30 gadu laikā mēs pazaudējam gandrīz 1 miljonu iedzīvotāju saistībā ar zemo dzimstību, saistībā ar migrāciju, jo daudz cilvēki ir aizbraukuši prom no Latvijas. Bērniem ir jādzimst. Es aicinu jauniem puišiem un meitenēm nedomāt ilgi, ja viņi ir satikuši viens otru, ja viņi mīl viens otru, precieties, dibiniet ģimenes, lai dzimst bērni, jo bērni tā ir lielākā motivācija, jo ļoti bieži daudz domā, ka vieniem ir vieglāk. It kā no vienas puses ir vieglāk, tu vari vieglāk plānot laiku, bet bērni dot vislielāko motivāciju. Ja man nebūtu bērni, noteikti es nebūtu dzīvē sasniedzis neko to, ko es savā dzīvē esmu sasniedzis, tieši pateicoties tam, ka man visu laiku bija jādomā par maniem bērniem un manu ģimeni. Gribas jau to lielo šito. Леонтий, ты уже третий год отец. Как оно? Знаешь, очень хорошо, но вот то, о чем я думаю, это за какую партию я бы мог проголосовать для того, чтобы остановить Стамбульскую конвенцию, всю гендерную идеологию, чтобы прайды не так пропагандировались и чтобы, может быть, в прессе больше освещались такие мероприятия, вот как это, День отца, потому что практически нет никакой информации о том, что происходит такой праздник. И если посмотреть на коалицию сегодня, то за кого бы вы ни проголосовали, вся эта гендерная повестка, Стамбульская конвенция, все будет реализовано. Поэтому выбор на самом деле очень небольшой. Смотрите, что делает оппозиция, голосуйте за Латвию на первом месте. Что самое лучшее в отцовстве? Возможность радоваться каждый день, потому что ребенок смотрит на тебя каждое утро, каждый вечер, и ему от тебя ничего не нужно, он просто рад, что ты есть, а ты радуешься тому, что у тебя есть ребенок. Thank you.